Jēzus saka, mūsu nākamā viešņa būs Danuk Dī. Jums visdrīzāk liekas Danu, kas ir Dī. Bet miljoniem cilvēku visā pasaulē šis vārds iedurs cieņu un vairākas reizes dienā ziņo par game over. Dāmas kungi, sagaidām ar aplausiem pasaules slavenās spēles PUBG spēlētāju un streameri Dan Dīmu jeb Danuk Dī. Kas tur ir? Mamma! Ai, čau, mammu! Nu. Mās atkal logā zvaigznes kvēls. Jā, labs vakars. Sveiki. Es jums varu atklāt, ka es jau biju ciemos pie Danas un apskatījos viņas studiju. Nu, šī manē, jā. To var apskatīties tagad. Ja, nu, līdzīgi diezgan. Jā. Diezgan līdzīgi. Vienīga atšķirība ir tā, ka man sekotāji rekur lejā te viņi sasēdušies. Šie mani followeri. Un es ar viņiem varu parunāt. Viņi man arī var mest ar priekšmetiem atšķirībā no tevis, jo tev var tikai uzrakstīt kaut ko. Mm-hmm. Un lai būtu neliela skaidrība arī pārējiem, par ko mēs sarunājamies. Strīmošana. Yep. Kas tas tāds? Kas tas tāds? Nu jā, divos vārdos, lai mums ir visiem tā kā. Jo es zinu. Jūs man, zinu. Es jā, jūs zinu, es taču pats ar to. Nu, es centīšos pateikt to viegrā un saprotamā valodā. Jo visticamāk jūs, lai auditorija jūs saprastu. Jā, valodas mainīt, tas nav ieteicams, tas ir. Kaut kas ļoti līdzīgs to kā jūsu šovam. Jā. Tikai nedaudz savādākā formātā. Aha. Un galvenais, tā kā, galvenais temats ir gamings, jā? Uh-huh. Video spēles. Tātad, tu spēlē spēli un citi, kas to spēli nezin, kāda iemesla dēļ nespēlē, viņi skatās, kā tu spēlē spēli. Jā. Bet viņi arī lielākoties no viņiem spēlē to spēli arī. Viņi paralēli spēlē vai tajā brīdī, kad tu spēlē, viņi apskatās, kad viņiem ir brīvais laiks, visticamāk. Nu, no skatīšanās, kā tu spēlē, kad viņiem ir brīvs, tad viņi arī paši uzspēlē. Jā. Okay, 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 okay. Lai mums būtu skaidrs par to spēli PUBG, ja? PUBG, Player Unknown Battlegrounds. Es jau ko skatu, ja? Tātad PUBG ir īsā forma, jā. Kur skan Player Unknown Battlegrounds, jā. Battlegrounds. Okay, okay, okay. Jā, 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 jā. Amin, amin. Jā, jā, jā. Ļoti ātri vienkārši saki, to jau man uzreiz bija skaidrs. Es īstenībā arī zināju, es tā pārējiem, lai pievalkās tumsoņas. Bet, ok. Un varbūt, lai visiem pavisam ir skaidrs, mēs varam apstīties to video, kad es biju pie tevis ciemos, un es arī paspēlēju. Jā. Es arī paspēlēju, man ļoti labi gāja, tur visi no manis bēga, kā no rūktas nāves. Un kā man gāja, mēs apstīsimies, un tad jau mēs to sarunu varam turpināt, kad visi zina objektu. Jā. Action. Sveiki. Kas tas? Sveiki. Lulu. Man ir ļoti labas attiecības ar dzīvniekiem. Vai mēs varam apstīties jau kādu spēli, arī kāds izsās? Un es gribētu arī pamēģināt. Jā, protams. Kas jādara? Kāda ideja? Ideja ir, ka jūs un 99 cilvēki kopā ar jums, tad tas ir viens 100 cilvēku, iet vienā salā un izdzīvo pēdējais. Čau! Jā, tie ir jūsu ienaidnieki. Oh, jūs šeit redzat, cik daudz. Fuck you! Šis ir darbs tavs, nu, reāli, tādā jā, ziņā, jā? Jā. Mm-hmm. Jūs redzat durvis un jūs redzat, ka tur F jānospiež. Loģiski. Jūs redzat somu, jums jāpaņem tā soma. Jā. Vēlreiz paņem somu, super. Mm-hmm. Tālāk iet citā istabā. Mm-hmm. Kas te? Visu šo jāpaņem? Jūs varat paņemt, jā. Es paņemšu, jums ir soma, jūs varat. No problēmas. Tāpēc man vajadzēja soma? Jā, jo jums vajag soma. Man ir granāta rokās, nē, piedod. Nē, jums ir paņemt rodi ierocis, tāpēc skrienu šo māju. Skrienu šo māju. Šo tā ir tā māja, kur skrienu? Ar vistiņām? Ačiū jauka māja. Jā. Šo tu dari skaidrā? Vai šeit tad arī bišķi paņem kaut kādu alkoholu? Nē. Okay. Nē, vienkārši. Es neņemu. Es varu pabraukt šo mašīnu. Jā, jūs paņemt mašīnu. Ko? Un iet tālāk. Atrast citu māju. F un viens nospiediet viennieku. Kur viennieku? Augšā, jā. Ok, nu jūs tagad W. Es visu laiku varēju braukt tā mašīnu. Es visu laiku varēju sist. O, es atvainojos.
Un kas tas ir? Molotov kokteils? Jums tajā pašā laikā rokās ir, ja jūs varat noslēpt ar X. Es gribētu noslēpt viņu. Es negribētu, kad cilvēki redz, kad es eju pie viņiem iekšā mājās, ka man ir kokčiks rokās. Jūs varat iet uz otro stāvu? Jā, reti, kurā es aiziet uz otro stāvu. Ņemam uz intelektu šo spēli. Re, kur tepiķis pie sienas. Jep. Tāpēc, ka tā ir tā tur. Bet te ir beidīgi, es ieiešu tajā durvīs vienkārši for fun. Tas ir uz āru. Es meklēju vēl lielu. Kokteils. Kas pamēģini. Ir? Četrinieku nospiediet. What? Četrinieku nospiediet. Kas ir četrinieks? Un... Jā, medu. Gandrīz vai nodedzinājot viņu. Ļoti labs trais. Es būtu priecīgāks, ka man dabūtu kaut kādu ieroci, ja, lai es varu... Jā, dabūšu ļoti ātri jums un... Un atrast to čali, kurš man nogalināja bez ieroča. Jā. Re, kur ir? Nekā apstīties arhitektūru, interjeru, kaut ko tādu. Tu jau dabūji pistolu? Tā, man ir drusku pamāc pirkstu. Tā ir kaut kādi uz mavas pirktiem kaut kas, kas var pielikt, ka man ir kaut kas. Nē. Nē, ok. Bet tā nav laba ideja? Nē. Es redzēju kaut kādu kustību. Tā var būt? Nē. Tas bija kaut kas. Lietas. Nu jā. Jūs varat paņemt snaiperku? Snaiperka? Jā. Amin. Vien X bija. Tagad zoom in. Super. Pagad, kur tas ir? Kas tas? Oj, viņš jau šau. Kas šauj? Tur šau. Nežot. Kas šauj? No kurienes? Re, kur viņš ir? Kur? Guļ. Kur? Kodienās? Au! Es gandrīz viņu redzēju. Jūs gandrīz trāpējāt. Nē, ļoti tuvu. Tā, kad es spēlēju, man likās, ka labāk man iet. Tā no malas skatoties, nu tā. Bet, var sakot, kas ir tas interesantais? Cilvēki spēlējuši spēles ir ilgi un dikti, bet tas tev ir reāli darbs. Tas ir tā kā, tad tu strādā. Jā. Šis bija darbs. Jā. Ok, es varu būt pārsteigts drusku, jo nu, mazums. Un kā tiec pie tāda darba? Ir kaut kādi darba sludinājumi, kur tie gāja CV online vai kaut kur, un tur bija... Nē. Nē, bet ir kādas prasības būtu, ja tev būtu jāraksta? Vakances, valodu zināšanas, pirkstu daudzums vai zīlītes, labāk. Zīlītes, reakcijas ātrums, vai kas ir nepieciešams, lai es kļūtu par streameri un gameri un abiem? Visticamāk, jā, to, ko jūs nosaucāt. Reakcijas laiks, labu pirkstu darbību, lai jūs ātri varētu pārslēgties. Arī daudzumu. Arī daudzums labs, jā. Pēc gatera uzreiz neiet. Nē. Četrinieks, kur viņš? Viennieks, kurš viennieks? Jā. Nu, okay. Bet kāds ir tas, nu, ja tajā aprakstā darba būtu, kāds ir grafiks darba? Brīvs. Kā vēlties tā arī var. Slīdošais. Nē, brīvais, pavisam brīvais. Jā. Tāds, kad es nu, pamostos, tad es gribu, strādāju, negribu, jā. Nestrādāju. Arī varat pirmdienās ņemt dienu off. Nevis tikai sestdienas svētdiena. Jā. Tas ir diezgan forši, jā. Pirmdienas es vispār domāju, ka viņas varētu mierīgi atcelt līdz ar to. Jā, jo tur tāpat viss tikai savācās un runā. Bet nu kā tu pat iesāki, ja nav tā darba sludinājuma? Tātad vispār atradu tādu kā straumēšanu YouTube'ā. Es vienkārši arī atradu kādu streameru, kurš tieši streamoja šo spēli. Jā. Un viņam bija ļoti daudz emocijas, viņš bija ļoti pozitīvs, un tas bija kā mans inspiration. Jā. Un es biju like, wow, kāpēc, lai es nepamēģinātu? Jo es vienmēr biju spēlējusi videospēles, un tāpēc es sāku to ar kā hobiju, un tas pārauga darbā. Jā, cik ilgi tu jau spēlē? Streamoju vai spēlēju? Nu, streamo, ok. Streamoju gandrīz vai divus gadus, maijā būs divi gadi. Ok. Jā, bet nu, tā kā pirmo reizi paspēlēju, ka man bija liekam 8-9 gadi kaut kā tā. Un tas, ka tu esi kaut kāda zināma streamera, tas nav momentāli. Kā es sāku streamot, man jārēķinās, ka nebūs uzreiz tā, ka būs bariem, vai ne? Jā. Nu, cik ilgs laiks tev bija jāizcīna, lai tev ir? Pusgads laikam. Tas diezgan ātri. Nā, tas nav baigi ilgi. Bet, nu, labi, lai būtu skaidrs, cik tev ir tie, kas tie ir, kas tev ir? Followeri, cik tev ir followeri? Nu, ja skatīties visās platformās kopā, kas ir Twitters, YouTubes, Twitch, kur es tieši streamoju, un Instagrams, kopā tas būs nedaudz vairāk kā miljons. What? Nē, come on. Man arī ir kaut kāds 10 štuks.
Jā. Bet, nu, labi, labi, bet streameri, nu, meitenes, tādas gameras, streameras ir daudz pasaulē vispār. Nu, es vienkārši redzot to spēli un redzot tevi, jūs man neiet tā kā kopā uzreiz. Jā, grūti teikt, neesmu satikusi daudz, bet ir. Viennozīmīgi ir. Nu, ja parādās, tad viņi uzreiz. Nu, jā. Tu šauji arī īstajā dzīvē, nu, tā kā reāli kaut kad esi uz adažiem. Nē, es nesen biju aizgājusi pašaut no reāliem pistolēm. Man liekas, tur bija arī AKM. Jā, tas bija diezgan baismīgi. Man nepatika. Nē, man patika un nepatika tajā pašā laikā. Labāk šaudīt video spēlēs. Jā. Es bērnībā biju zemesargos. Mums arī bija mācības. Un es ar Kalašņikovu šāvu. Viņam tas tur, ka viņš man jebģi par roku, tur bija beiga bēdīgi. Un arī sit prētī, tā kā es nesaprotu. Kurš kuru sit? Tā kā pats ar savu ieroci es to gandrīz nogalināju. Tās ir vispār reizi, bet, nu, labi. Bet pats sākumiņš, nu, tagad tu sāki spēlēt. Jā. Kā tu, teiksim, izstāstīji, ka, nu, mammai? Nu, ka rekur man tāda ideja ir, es spēlēšu. Un tētim. Kā to var izdarīt? Kā viņi attiecās par to? Nu, kāda bija reakcija? Nu, es jau domāju, ka tas viņi vairāk bija skeptiski skatījās uz to. Bet mani vecāki ir, jā, dīvaini. Bet mani vecāki ir ļoti mani atbalsta vienmēr. Man bija vienmēr dota tāda kā brīvība. Man nekad nebija noteikts tur dari tā, dari tā. Man vienmēr bija dota tāda kā brīvība. Jā. Tāpēc, protams, viņi nesaprata to, bet es domāju, ka tagad viņi ir laimīgi. Mama? Jā, viss kārtībā. Jā, bet tas ir interesanti, jo man arī dēls. Neticēsi, ja? Es izskatos tāds, ka man ir 15 gadi, bet nē. Man ir patiesībā 3 bērni, tā ir realitāte, jā, un visi īsti. Un vecākais no viņiem, viņš arī bija izdomājis, ka viņš gribētu streamot, un es viņam saku, jā. Un viennozīmīgi jā. Nu, viennozīmīgi jā, tikai manā intonācijā, jā. Nu, tādā ziņā, ka stabilinē. Jo es nesaprotu, par ko viņš runā, nu tādā ziņā. Okay. Tātad tu pieminēji to Twitch, jā? Ja? Un Twitch tas ir... Tā platforma, kur tā ir platforma, tā straumēšanas platforma. Jā, jā. Un tur viņi visi arī skatās. Jā. Un ja tas ir darbs, tad ir, es nezinu, vai tu esi dzirdējis, bet par darbu maksā. Un es domāju, tā Twitch ideja, tā kā... Nu, kur metiens? Nē, bet tas tā kā, tur, nu, kā viņš darbojās. Tā. Jā, tā var pelnīt. Jā, bet kā tas darboja? Kāda tur ideja ir? Pelnīt var no tik daudziem avotiem, kā piemēram reklāma, sponsori, tad ir arī monthly subscribers, kas tā kā vienreiz mēnesi viņi tā kā var tā kā subscribe izrīt uz tavu kanālu, kas jā. Viņiem dod vēl perkus, tas ir visādus dažādus bonusus jā. Tavā tieši kanālā. Uh-huh. Ko es nepieminēju. Jā, un tad arī jūsu auditoriju var jūs atbalstīt patiešo. Jā, bet es jebkurā gadījumā es varu skatīties tāpat tevi. Jā, arī var tāpat, protams, skatīties. Jā, bet ir iespēja tāpat skatīties, un kāds izdomā, ai, samaksāšu. Jā. Kas viņiem, nu... Kas notika? Atbalstīt. Tā kā... Jā, bet es jau skatos, es jau man atbalstu. Go, Dana! Lekas iet! Manā kanālā ir ekskluzīvē emoti, kas ir tā kā emoti, jā? Jūs jau ziniet, kas tas atzīst. Nē, nope. Nē. Jūs telefonā tur smailiku uzliekat. Emoji tie? Jā. Si? Jā. Manā kanālā ir ekskluzīvē emoji, kas ir tikai manā kanālā. Tad man arī ir tā kā uztaisīta manas custom made music. Kad tie subscriberi, kas ir subscriberi, viņi var pasūtīt viņu, un tad viņi skan arī streamā. Jā. Nu, labi, tie reklāmas un sponsori. Un kas sponsorē, reklamē, ko? Sponsorē gaming gear, kā piemēram. Nu, ekipējumi tie, kas pārdod. Jā. Tur, piemēram, arī gameru drinki ir, dažreiz pat apģērbs, visu ko. Tev bija tas kolosālais krēsls, arī jā. Tas tavējais. Arī krēsls, jā. Jā, krēsls tev daudz labāks par manējo, jā. Un
Es atceros, ka nu kādreiz es arī esmu atspēlējis visu kaut kādu spēles, tas nav tā. Nu vēl tad nebija strīmošana, man liekas, internets vēl nebija izdomāts. Un pārsvarā tas bija kaut kādus kubiciņus bīdīt. Bet tad, kad jau tās spēles palika nopietnākas, viena lieta, ko es atceros, no kveiku, kurš kveiku nav spēlējis? Es neesmu. Mīkstais. Es zinu. Un kveikā piemēram bija čīti visādi. Tie vēl joprojām ir aktuāli. Jā. Nu, Jā. Arī streamer pasaulē? Tā, jūs... Protams. Nē, streamer pasaulē nē. Ja tev kā streamer noķer čītos, tad tev vairs nebūs nekad tur karjeras. Kā jūs varat noķert? Ja tu čīto? Jā. Tas ir ļoti viegli saprast. Nu labi, labi, nu pastāst. Skaidrs, ka viegli saprast tev. Un, nu tā tad. Nu, kad tev ir kāda bāze un tu saproti, kā cilvēks spēlē, ja tev ir pats kāds līmenis arī tajā spēlē, tad tu jau redzēsi, ka kaut kas tur ir savāds, kaut kas tur nenotiek kaut kā pareizi. Jā? Jā. Bija noķēruši īstenībā arī kādus čītrus un viss. Nu, bet kāds var būt čīts, ko es varu izdarīt, ka man piemēram, nevar nošaut? Kā jūs tur cilvēkus jūs neredzējāt, bet viņš var uzlikt tā, ka viņš redzēs jūs caur sienām. Viņš redzēs mani caur sienu? Jā, šausmas. Nu, es domāju, gan. Jā. Jā. Pat kaut kādos intīmākos brīžos? Tieši, tas ir labākais čīts ever. Jā. Dzīvē. Kāds ir kods? Jā. Ārprāts. Ārprāts. Bet arī tā, ka mēs spēlējām, kas man liekas interesanti, ka tu man saki, rekur šauj, bet tur nekā nebija. Nu, tā kā. Jā, mācās. Grūti. Tas ir grūti. Jā, bet kur tu viņu ieraugi? Pēc kā? Pēc viņa modelīša. Jā, bet viņu nevar redzēt. Vienkārši pa tevi šauji no kaut kurienes. Kā lai es zinu, orientēties vajag. Austiņās ir skaņa. Ah, jā, viņa ļoti, ir tuvu reālajai dzīvei. Jā. Ja tur šau no kreisās puses, jums tieši skaņies no kreisās puses. Ja šaus no priekšas, jums skaņies no priekšas. Vajag klausīties, skatīties. Jā. Bet nu tajā panikā, ka pa tevi šauj, es nevaru padomāt, no kuras puses tas bija. Uršai vēl vien. Jā. Kontrolnieku. Tam nevar atrast. Piu. Jā. Bet nu, tas ir stresaini, taču pareizi, vai tev nav? Tev arī ir stresaini. Nu, pats stresainākais moments ir, kad jūs paliekat viens pret viens beigās. Un tad tas moments ir, vai tu vinnē, spēli vinnē. Jā. Man ir šeis Apple Watch, jā. Un tur tā kā ir heart rate, jā. Un es dažreiz pārbaudu pēc tam, ka es vienai spēli. Un cik tev ir? Man liekas, vienais bija 144. 144? Jā. Tu man vajag pietupties. Tas ir tāpat kā... Ātrāk. Bet tas ir vecums. Bet, nu jā. Nu labi, un kas tad ir kāds ir tavs ikdienas ritms, kā izskatās? Mana diena. Jā, gamera, streamera diena. Pamodos, apēdu brokastis, dažreiz aizeju sporta zāli, jo tomēr sēžu 6, 7, 8 stundas dienā. Ok. Jā, tātad streamoju 6, 7, 8 stundas dienā. No 7 līdz 8, es teikšu. Jā. Tad jau tas ir vakars. Mm-hmm. Uztaisa vakariņas, paēd, kaut ko pasrādā vēl, iet gulēt un repeat. Eat, sleep, pub, jeep, repeat. Ok. Un ir arī kaut kādas rehabilitācijas nepieciešamības no šāda ritma? Individuāli. Man labi. Man viskārt. Tev, ok. Jā. Ok. Nu, labi. Un viss tā sarunāšanās un ņemšanās ar tiem cilvēkiem, tā ir diezgan svarīga lieta tajā visā. Pareizi, ne tikai tā spēle, bet viņa tev paralēli komunicē. Jā. Tas tu spēlē, tevi visu laiku nenošauj, nospied 1000 taustiņus vienlaicīgi un vēl paralēli atbild visiem tiem cilvēkiem, kas tev prasa kaut ko. Un... Nu, nesāpa galva drusku vienā brīdī, nu? Dažreiz, protams, jā. Nu jā, tā var būt. Bet vispār strīma pasaulē, citus kaut kādu strīmeru skatoties, ko vēl skatās cilvēki? Ļoti daudz visās kategorijas var zīmēt, dziedāt, dejot. Kāds zīmē, citi skatās? Jā. Kā top kaut kāds mākslinieckais darbs. Ceļot, var pat ceļot. Skatīties, kā kāds ceļo? Jā. Nu, bet ir National Geographic, tu domā, kad viņi pieslēdz, nē. Vienkārši es eju līdzi kādam. Un... Jā. Nu, bet tomēr tas pats
pats main ir tas gaming. Mm-hmm. Bet tā nu diezgan nopietna industrija beigās. Ir arī, kas spēlē nu, vienkārši tā kā sacensības, tas e-gaming. Tas jā. Arēnās, es esmu redzējis kaut kādus, kad milzīga arēna pilns un viss tur spēlē lielajā MHV. Un tu, nē? Es neesmu profesionālais spēlētājs, nē. Tu spēlē profesionālais spēlētāji? Jā. Ar ko atšķirās profesionālais spēlētāji no neprofesionālais spēlētājiem? Man izsties diezgan pro tas, ko tu tur... Tas ir pirmkārt ir ļoti atkarīgs no spēles, bet ja mēs runājam tieši par PUBG, tad profesionālā spēlē jūs esat kā četri, jūs esat kā komandā. Sī. Viņi trenējās kopā, viņi pat dzīvo kopā, lai viņiem būtu tā sinerģija. Mm-hmm. No jums nevajag komandu. Lai kur ir četri tieši. Vienu var izmest un... Nu labais, bet no kurienes ir tie pārsvarā skatītāji? No kuras valsts, jā, jūs runājat? Nu, piemēram. Nu, tur vēl ir tā kā savā statistikā, jūs skatāties, jūs varat ieiet dashboardā, kur parādās visas pasaules valstis. Un pēc statistikas vislielākā auditorija ir no Amerikas. Jā. Tad bija Vācija, Francija un UK, uh-huh. Tās visas pārējās valstis. Uh-huh. Jā, bet es vienkārši arī domāju, ka visa tā komunikācija notiek angļu valodā tur visu laiku pārsvarā, vai ne? Bet katrs var izvēlēties, kurā valodā viņš grib to darīt. Nu jā, nu tu vari runāt latviski un tev skatīsies četri. Nu tā! Dā, ņūtas, dā! Jā. Jā, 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 jā. Mums viens no scenāristiem, kā jau tu labi zini, ir liels fans tavs, un viņš man rādīja dažas kaut kādas tās spēles, kas ir YouTube apskatāmas, un viena bija tāda, kur spēlēja, es minu, Krievijas serverī kaut kādā, jā. Un tur bija tas Krievi jaunietis, jā. Kurš... Viņš arī streamoja. Jā, viņš arī streamoja, un viņš spēlēja ko, un viņš nezina, ar ko viņš spēlēja, tas bija tik amizanti skatīties, tas brīdis, kad viņam kāds no tiem... Followeriem. Saka, tu viņi znaiši, skiem tī grājuši. Un viņš, niet. Un tad viņš saprot, ka nē, tā ir viņa. Un, oh my god, cik tas bija skaisti. Jā, kāds bet... pārdzīvojums. Tas tā kā tu spēlē, pēc tam, tas ir Porziņģis, moins. Ārprāts. Jā, un kā mainījās viss tā dinamika, viņš tev no sākuma skrien pa priekšu, davāj, zem noj, un pēc tam. Jā. Ārprāts. Bet nu tā, ēnas puses, mēs nevienu ēnas pusi neesam atraduši šai nodarbē. Jā, kas ir tavs? Jā, pagaidām izklausās viss kolosāli. Izklausās, jā, bet tomēr es tā viss tā liels darbs arī. Mm. Tas backstage tomēr arī notiek, darbojamies un tas mm-hmm. nav, varbūt skan viegli, bet tas nav viegli. Jā. Nu, ko lai es tev saku? Nu, veiksmi un sadod viņiem. Tu atradi pēc tam to čali, kurš man nošāvis, starp citu. Bez ieroča, tas ir tik zemiski. Tu taču redzi, ka man somā tikai molotava koktēlis ir. Ko es tev varu izdarīt? What is this? Selfie time! Oh! Kā tad mēs viņu taisīsim? Tu man prasi? Es tevi varu uzzīmēt. Grafiski. Paldies, kā atnāc! Dāmas kungi! Tālāk dīv! Paldies, kā tādā! Atkā, uztīkšanu stākām brēģēt. Atkā, uztīkšanu stākām brēģēt. Redz, kas tik nenotiek pasaulē, ja mēs tā iedomājamies. Jā, jā, jā.